Re! Viss ēters ir te! Sāsinoties kara darbībai Ukrainā, pieauga mierīgo iedzīvotāju ciešanas, bet vienlaikus arī ārvalstu atbalsts Ukrainai. Un arī Rīgā šodien iepratīm agresoru valsts Krievijas vēstniecībai pulcējās ļaudis, lai paustu savu atbalstu Ukraiņiem un nosodītu Krievijas veiktos uzbrukumus. Protestu vietā atrodas arī mans kolēģis Ģirds Zvirbulis. Sveiks, Ģird, kas šodien notiek un šobrīd tev aiz muguras tur pie Krievijas vēstniecības? Sveika, Andra, labvakar, skatītāji. Šobrīd šeit Kalpaka bulvārī man aiz muguras skan Ukrainas himna. Šeit ir sapulcējušies, tā varētu būt ap 200 cilvēki ar Ukrainas karogiem, plakātiem. Pašlaik skan himna, pirmīt skanēja arī dažādi saukļi, kuros Krievija tiek saukta par teroristisku valsti. Tāpat arī saukļos un plakātos piketētāji vēršas pie NATO, aicinot slēgt debesis virs Ukrainas. Izturīgākie piketa dalībnieki šeit atrodās jau kopš pulkstens diviem dienām. Mēs pirmīt arī ar viņiem parunājām. Tagad lūdzu video, kas tad piketētājiem bija sakāms. Esam s Ukraini. Kā vi vidīti, nerabotājiet rukā? Eta vse posle ranīņa. Es pats esmu no Ukrainas. Kā redzat, man nestrādā roka. Tas ir no ievainojuma, ko guvu cīņā pret okupantu agresoru, kulturāli izsakoties. Man šobrīd ir ļoti neizturami, jo atrodos šeit, lai ārstētu roku, kamēr Ukrainā notiek tāda nelaime. Es vēlos ar visiem līdzekļiem maksimāli atbalstīt tur palikušos, tādēļ esmu šeit. Es biju te pat Latvijas universitātē, lasīju ziņas par bombardēšanu Kijevā blokus universitātē. Un tas ir tik neprātīgi, ka tādas lietas var notikt 21. Gadsimtā. Pat karā tomēr ir likumi nedrīkst bombardēt civilos objektus mājas. Es šobrīd apzvanu savus draugus un radus pārliecinos, ka viņi ir dzīvi un veseli. Es nedomāju, ka tādām lietām jānotiek 21. Gadsimtā. Es uzskatu, tas, ko viņi ir izdarījuši Ukrainā, tas ir pilnīgākais genocīds un tas nav pieļaujami. Un jā, galvenais iemesls ir, ka diemžēl pašlaik mani radi, kas ir Ļvovā, Dņeprā, viņi pašlaik slēpjas, jo ir bijuši raķešu uzbrukumi. Ir svarīgi, lai visa civilizētā pasaule uzzinātu, kas notiek Ukrainā, jo notiekošais ir kaut kas neiedomājams, un katram jādara viss iespējamais, lai to apturētu. Es varēju šodien atnākt šeit un tādēļ atnācu. Slava Ukraiņai! Slava Ukrainai! Varoņiem slava! Jā, tādi, lūk, ir viedokļi un burtiski, nu pat arī šeit skanēja saukļi paldies Latvijai un pie piketētājiem ir ieradies arī Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Miščenko, kurš atrodas man blakām. Labdien, Miščenko kungs, sagaid, ko jūs gribētu pateikt tiem cilvēkiem, kas šeit ir sanākuši un kas varbūt arī gribētu būt šeit un atbalstīt Ukrainu, bet šodien nav tikuši līdz šeit? Сьогоднішні обстріли Росією Києва, а перед цим Запоріжжя і інших міст України ще раз довела, що це терористична держава. Путін – військовий злочинець, який намагається знищити Україну і забрати право людей в Україні вирішити свою долю. Šodienas Krievijas veiktas apšaudes Kijevai un arī pirmīt Zaporižē vēlreiz apliecina, ka tā ir teroristiskā valsts un vienīgas, ko viņa vēlēs panākt, iznīcināt Ukrainas nāciju. Тут люди зібралися для того, що з одної сторони сказати дякую Латвії за ту безмежну допомогу, яку Латвія надає, з іншого перед посольством країни-агресора назвати цю країну агресором і терористом, і щоб вони бачили, що ніхто їх не боїться. No vienas puses cilvēki šodien šeit ir sanākuši, lai pateikties Latvijai par atbalstu un palīdzību, no otras puses simboliski sanākot preti Krievijas vēstniecībai, lai apliecinātu, ka neviens no viņiem nebaidās. Я сьогодні був у президента Латвії пана Егілса Левіца, і ми обговорили цю ситуацію в Україні, і я дуже дякую йому за те, що він ще раз підтвердив незмінність позиції Латвії по відношенню до України і зазначив, що ми будемо допомагати Україні, поки Україна не переможе. Це дуже важливо і для нас. Šodien esmu bijis arī pie prezidenta kunga Egila Levita, kur viņš apstiprināja arī atkārtēju reizi Latvijas stingru nostāju sniedzot palīdzību un atbalstu Ukrainai. Un vēlreiz apliecina to, ka Latvija atbalstīs Ukraina tik līdz tas būs nepieciešams, tik ilgi, cik tas būs nepieciešams līdz pilnai uzvarai. Paldies, Džekup. Paldies, tas bija Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Miščenko, un šeit joprojām turpinās protesta akcija pret karu Ukrainā, kurā vienlaikus tiek arī pausts. Pausta pateicība Latvijai, bet mēs atgriežamies studijā.